Vārdu pieciem, tātad sākam sākotnējās sabiedriskās apspriedzi, cilvēku partumu Latviju radītas iecerēji, kurināmā diversifikācija esošajā Vilmas koordinācijas stacijā Jelgavā. Sāksim ar darba kārtību, tātad mums ir sanāksmes atklāšanas daļa, tad ir īsa informācija par pašu uzņēmumu, tad ir informācija par iedīgumus uz vidu novērtējumu procedūru, tad ir paredzētās darbības raksturojums, un diskusiju un jautājumu sadaļu. Sākumā iepazīstināšu darbības ierosinātāju SIA Fortum Latvija valdes priekšādātāju Andri Vanagu. Tad otra persona ir pašvaldība, kuras teritorijā notiek sabiedriskā apspriede Jelgavas domas priekšādātājs Andris Rāviņš. Tātad svarīgs moments, pirms mēs ceļamies klāt pie uzrunām, tātad vai visi pierakstījušies dalībnieku lapai. Ja kāds to nav izdarījis, tad to dalībnieku lapu vēl pie durvīm var atrast. Tagad tas būtu svarīgākais moments. Otra lieta ir, kad darbu organizēsim tā, kad ir uzstāšanās, tad varam uzreiz apskatīt īsos jautājumus. Viņi ir padziļinātāk diskusiju, kad skatīsimies no apstākļiem, un viņu veiksim pēc katras no šī sadaļā arī. Virzīsim viņu vairāk uz beigu daļu. Tātad, tad ievaru vārdu slūkšu pateikt Andrim Rāviņam. Par ieceri. Par ieceri, par projektu, par sadarbību. Jā, labvakar visiem un, protams, kad jau zinām laiku uzņēmums Fortums ir pie mums griezies ar ideju, ar jautājumu, ar būtās šo tālākai diskusijai paredzēto jautājumu par atkritumu dedzināšanu, jo šobrīd, protams, ja mēs skatāmies kurināmo un kurināmais pamatā ir šķelda. Šķelda ir šobrīd palielinājusies izmaksas par apmēram 30%. Līdz ar to, to prognozējot, Fortums ir domājis visu laiku par to, kādā veidā mēs varētu ražot siltumu par pieņemamām cenām. To esam visu laiku centušies un paldies Fortumam, ka šīs cenas nepārtraukti visu laiku ir bijušas šādā krītošā pozīcijā. Tad, lai šo pozīciju noturētu, ir jādomā, ko darīt tālāk, kā darīt, jo, protams, ka šobrīd ir diskusija par OIKU. Fortums ir arī OIKA saņēmēji, gan elektrības ražošanas sadaļā, gan arī siltuma ražošanas sadaļā. Līdz ar to mums ir ļoti svarīgi saprast, kādā veidā mēs varam noturēt izmaksas, kādā veidā mēs varam noturēt siltuma cenu, maksu par siltumu katram siltuma patērētājam pieņemamās, nu, daudzmas saprotamās, jo šī cena, kā mēs redzam, tiem, kuriem OIKS jau ir līgums par OIKU jau ir beidzies, tajās pilsētās ļoti būtiski ir pacēlušās cenas par siltumu. Līdz ar to mēs šobrīd gan skatāmies gan šķeldu, gan arī kādā veidā piesaistīt arī kūdru, un šobrīd mazliet arī Fortums jau izmanto kūdru kā kurināmo, bet tur ir savi nosacījumi, Eiropas Savienības nosacījumi, mūsu pašu valsts nosacījumi. Līdz ar to mums arī vēl joprojām būtu jāpastrādā gan ar atbildīgām ministerijām par to, ka kūdra, kā dažās Eiropas valstīs arī noteicis, ka viņa ir kā atjaunojumais energoresurs un pielietot tā jurisdikciju kā atjaunojumam energoresursam. Latvijā tas tā nav. Eiropas komisija ir devuši šo iespēju katrai valstī pašai izlemt jā vai nē. Nu, mums tad ir gāze ir atjaunojumais, kūdra nav atjaunojumais. Līdz ar to tā diskusija varētu būt diezgan interesanta, kādā veidā to vērst uz priekšu. Šodien es domāju, ka mēs iepazīsimies un Fortums iepazīstinās gan ar varbūt tiem procesiem, kas ir
paredzami gan ar to tehnoloģiju, tehnoloģiskajiem risinājumiem, kādā veidā to izdarīt. Ļoti svarīgi ir, protams, redzēt un saprast, jo krāsnes, kas ir uzstādīta faktumā, šobrīd pieļauj gan zaļo šķeldu dedzināt, kurināt, gan arī balto šķeldu, gan arī citus līdzīgus kurināmā veidus, jo ir arī kurināmā krāsnes, kuras to neatļauj, neparedz, un līdz ar to tur vēl lielākas problēmas. Tātad kurināšana, dedzināšana, filtrēšana un kā tikt galā ar pelniem, kas pēc tam rodas. Kas ir tas skatījums, ko kā šodien pilsēta uz šo problēmu raugās, un esam tikai pateicīgi Fortumam, ka viņi meklē tehnoloģiskos risinājumus, lai mēs turpinātu un panāktu to, ka Jelgavas pilsētā siltums ir pieņemamās cenās, viņš ir daudz kā varbūt lētāks nekā Latvijā kopumā. Mēs šobrīd esam kaut kur viducītī, ja? Mēs esam starp pilsētām, un gan ne tikai starp pilsētām, bet arī tiem siltuma ražotājiem esam kaut kur viducītī, lai mēs šīs pozīcijas nezaudētu, bet nav jau svarīgi tā viena. Svarīgi tā cena par to, kas mums kā tērētājiem ir jāmaksā par siltumu. Tā kā es domāju, ka uzsāktais ceļš ir ļoti veiksmīgs, uzsāktais ceļš ir ļoti nepieciešams, jo mēs arī šodien runājām Zemgales plānošanas reģionu sanāksmē, ka šie atkritumi ir ļoti daudz, ir šis šķirošanas process jāturpina attīstīt, jāpanāk tās tie normatīvi, kas ir uzstādīti no Eiropas Savienības. Mēs mazliet no viņiem atpaliekam. Līdz ar to ir nepieciešama šo tehnoloģiju uzlabojumu, lai mēs pēc iespējas efektīvāk varētu tikt galā un pēc iespējas mazāk piesārņot dabu, noglabāt pēc iespējas mazāk, lai vairāk mēs varam izmantot un kāpēc ne enerģijas iegūšanā. Tā kā Fortumam veiksmi, un lai mēs visu to varam izbaudīt pietiekoši droši, efektīvi, veiksmīgi. Veiksmīgi! Es Valim kungam par ievadvārdiem, un es pilnīgi piekrītu teikumam, ka šodien mēs esam pašā sākumā, un tāpēc arī mēs tiekamies ar iedzīvotājiem. Pirmām kārtām arī, ka tāda procedūra, ja, kad jebkura izmaiņa darbībā vai jauna darbība ir jāapspriež, iesaistot gan iedzīvotājs, gan pašvaldību, gan vidas pārvaldības valsts biroju. Un par cik tā procedūra ir diezgan komplicēta, un tie, kas ikdienā ar to vēl nesatiekās, mēs esam atsevišķu prezentāciju sagatavojuši par pašu IVN procedūru. Iziesim viņai cauri, apskatīsimies visus tos soļus, ko tā procedūra paredz. Es īsumā tā kā ievadvārdos varētu pateikt, ka procedūra pat par sevi ir gara. Kopā procesa aizņem vismaz 12 mēnešus. No šīs dienas, ja mēs skatāmies uz priekšu, šodien mēs esam tikai pirmajā tikšanās reizē. Tālāk attiecīgi procedūrai ir paredzēta vēl viena tikšanās reize un vairāka institūcija iesaista. Lai to pilnvērtīgāk izstāstīt, es došu vārdu CIA Fortum Latvija pieaicinātai ekspertei Līgai Blankai, kas izstāstīs par pašu procedūru, tās mērķiem un uzdevumiem. Mans vārds ir Līga Blanka, un es pārstāvu IVN biro projekts, vidas konsultāciju uzņēmumu, un mēs jau esam strādājuši ar vairāku mirdzības uz vidu novērtējumiem. Tā kā ir jau zināma pieredze šīs procedūras gaitā, un arī tieši kā jau sagatavot ietekmes uz vidu novērtējumu zinājumus. Tātad ietekmes uz vidu novērtējumu procedūras mērķis ir noskaidrot paredzētās darbības ietekmi uz vidi, tiek veikti aprieķinu novērtējumu, lai noskaidrotu, kā tiek ietekmētas dažādas vides. Un šī aprieķina un novērtējumi tiek veikti saskaņā ministra kabineta noteikumos noteikto kārtību un arī saskaņā
aicināja Vides pārvaldes valsts biroju izsniegt to programmu par to, kurā ir noteikti nosacījumi un prasības, kādu veidu pētījumu un novērtējumu iekļaujumu iedams uz vidu novērtējumu dzīvējumā. Un tad, kad tiek sagatavot ziņojums, šis ziņojums tiek prezentēts plašākajai sabiedrībai un arī atbildīgajām institūcijām, kuras nozīmēs vidu pārvaldības valsts birojs, ar to jāsaskaro. Un tad būs atkārtota tikšanās ar sabiedrību, un tā būs ietims uz vidu novērtējumu ziņojumu sabiedriskā apspriešana. Un pēc tam, tad, kad ziņojums ir atbilstoši sagatavots, jau atkārtotai šo sabiedriskā apspriešanas rezultātiem, tad tas tiek iesniegts vidu pārvaldības valsts birojā, atzinumu saņemšanā. Tātad galvenie ietims uz vidu novērtējumu uzdevumu ir esošā vidas stāvokļa izpēte, paredzētās darbības ietims uz vidu izpēte un alternatīva analīze, priekšlikuma izstrāde nelabvēlīgo ietekmu samazināšanai, un arī pēc tam tālāk, kad darbība tiek apstiprināta nepieciešamās prasības monitoringam un ietekmu novērošanībām. Īsumā šī darbības sēma par soļiem. Mēs šobrīd esam visai sākumā, ja? Šī ir procedūra no ietekmes uz vidu novērtējumu samies mājaslapas. Tātad šobrīd mēs esam solī, kas saucās sākotnējā sabiedriskā apspriešana. Sākotnējā sabiedriskā apspriešana notiek 20 dienas saskaņā ar ministra kabineta noteikumiem, un tā ir uzsākta 7. Februārī un ilgs līdz 28. Februārī. Paziņojumi par to, ka tiek aicināti cilvēki iepazīties ar šo paredzēto darbības informāciju par to, ka tāda notiek, tika publicēta laikrakstos Jelgavas vēstnes un Zemgales ziņas, kā arī publicēta pašvaldības mājaslapā un Vides pārvaldības valsts biroja mājaslapā. Tāpat tā arī tiek publicēta ierosinātājas iepakt un Latviju mājaslapā. Tika informēti skarto nekustamo īpašumu īpašnieki, tie, kuriem īpašumi robežojās tieši ar paredzētā darbības vietu, viņiem tika nosūtīti individuāli paziņojumi. Šeit ir mājaslapas uzskaitīts, kur informācija ir pieejama. Un tātad vēlreiz, kā jau atkārtojam, šo procesu ir tikai sācies. Šajā stadijā vēl nav pieejama informācija par ietekmes zonām, līmeņiem, koncentrācijām. Un šajā sanāksmē vēl netiek pieņemta lēmumi par viens vai otrs tehnoloģiskās alternatīvas izvēle. Šīs sanāksmes mērķis ir uzklausīt, ir informēt iedzīvotājs par to, ka šāda paredzētā darbības izvērtējums ir uzsākts, uzklausīt viedokļus, par ko ir visnopietnākās bažas, uzklausīt komentārus, kas ir jāņem vērā ietekmes uz vidu novērtējumu izstrādes gaitā, un iespēju robežās, cik tas ir iespējams šajā stadijā atbildēt arī uz jautājumu. Tālāk šeit var būt īsumā par ietekmes uz vidu novērtējumu ziņojumu saturu. Viņš vairāk vai mazāk ir standartizēts visiem IVM ziņojumiem. Tur ir atsevišķas nianses, kuras pēc tam uzsver Vides pārvaldības valsts birojs izdodot programmu. Nu, kā jau iepriekš teicu, tad esošā stāvokļa novērtējums, paredzētā darbības ietekmes novērtējums un pamatojums par izvēlētām alternatīviem risinājumiem un pasākumi, kas paredzētā novērst un nepieļaut vai mazināt nelabēli ietekmes vidi. Jā, tas tā īsumā pārējot pārts saturam, kas parādās ietekmes uz vidu novērtējumu ziņojumā. Tātad no procedūras viedokļa tuvākie soļi, kas sekos, ir tas, ka pēc sabiedriskās, sabiedriskās apspriešanas beigām pēc 28. Februāra paredzēt ar darbības ierosinātājs, ja Fortam Latvija iesniegumu
iesniedz pārskatu par sabiedriskās apspriešanas rezultātiem un pieprasa vidas pārvaldības valsts birojam izstrādāt ietekmes uz vidu novērtējumu programmu. Un tad vidas pārvaldības valsts birojas izstrādā šo programmu. Programma tiek izstrādāta mēnešu laikā kopš iesniegumu saņemšanas un tad tiek saņemta programma. Saskaņā šo programmu tiek strādāts ietekmes uz vidu novērtējumu ziņojums. Un atkarībā no tā, cik detalizēta informācija ir jāsniegt šajā ziņojumā, tā procedūra, tas sagatavošana būs apmēram no 6 līdz 9 mēnešiem. Un vēlreiz atgādinām, kā rakstisks priešlikums par to, kam būtu jābūt šajā Vidas pārvaldības valsts biroja izsniegtajā programmā, iesniegt Vidas pārvaldības valsts birojam līdz 28. februārī. Un tas ir šeit ir adrese apakšā, arī paziņojumā bija adrese. Visi jautājumi, kas tiks iesūtīti birojā, tās zīmoklis 28. februārī, tiks arī ņemt vērā. Tas īsumā viss par procesu. Paldies, Vivē. Es varbūt īsumā vēlreiz tā kā mēģināšu akcentēt, jā. Procedūra ir gara, viņa arī iesaistīts daudz institūcijas. Šodien mēs tiekamies sanāksmē, kurā jūs izsakat savas bažas priekšlikumus ierosinājumus. Mums viņš ir svarīgi visu pierikset. Tie, kas viņus patvēsies izteikt mutiski, viņi varētu izdarīt ar akstis, tā kā norādīt šeit precīzi. Tas, kas ir, teiksim, jāņem vērā, kad Vidas pārraudzības valsts birojas, kas ir centrāla institūcija valstī, kas vērtē šīs darbības, viņi to nedara viena, viņi pieeicina dažāda līmeņa institūcijas, kas dod atzinumus par Fortum izstrādāto projektu. Un jūs attiecīgi tiekat iesaistīti divos etapos šajā. Šis ir pirmais posms, tā kā sagatavojot programmu un iekļaujot viņā konkrētos jautājumus, uz kuriem būs jāatbild, ja būs jāizstrādā konkrēti inženieru tehniskie risinājumi. Un tad ir otrā stadija, kurā jau tiek skatīts, kādā veidā tas ir iestrādāts programmā. Vai tas atbilst, kā lai saku, standartiem, likumdošanai un citām normām. Kas ir svarīgi, ka Vidas pārraudzības valsts birojas nav vēl institūcija, kas pieņem lēmumu, teiksim, vai projektu realizēt vienā veidā vai citā veidā. Ja gala lēmums pieder pašvaldībai, kuras teritorijā tie darbība notiek, un pašvaldība, teiksim, izskata sagatavotās alternatīvas un pieņem gala lēmumu, ņemot vērā Vidas pārraudzības valsts biroja rekomendācijas ieteikumus un slēdzienu. Ja, tas būtu par procedūru. Ja kādam ir jautājumi par procedūru, droši prasiet, mēs uzreiz varam atbildēt. Ja arī tad ejam uz priekšu un skatāmies, vai būs kaut kādi jautājumi arī kontekstā procedūru vēlāk. Ja jautājumi nav, ejam tālāk. Došu vārdu valdes priekšsēdētājam Andrim Banagam. Prezentācijā stāstījumā būs jau vairāk precīzāka informācija par šo mūsu ieceri, par apritumu līdzsadedzināšanu, esošā koordinācijas pasiem. Toreiz tikai uzsvērt, ka mūsu pamatkurināmais paliek šķelde, kā tas ir bijis līdz šim, un apritumu kurināmā, kurš ir iegūts no apritumiem, līdzsadedzināšana paredzēta līdz 30% gadā, piejaucot viņu pie šķeldes kā pamat kurināmā plūsmas, kas kopā gadā varētu sastādīt 30 000 tonnas. Nedaudz no tāda plašāka perspektīvas, kāpēc mums tas ir nepieciešams un cik pasaulē, un mēs Latvijā neesam izņēmumus, mēs izmantojam resursus, un kāpēc mums jālarūpējas par to, lai mēs resursus maksimāli izmantotu, un pēc iespējas mazāk viņus noglabātu poligonos, kas ir tā kā vienvirziena kustība. Mēs kaut ko sarežojām, 20 gadus lietojām un noglabājām poligonā. Mums jādabū atpakaļ ekonomikā maksimāli daudz šī produkta no atkritumiem. Tās pamatlietas, kas tiek atgrieztas ekonomikā, jau ir zināmas, tas ir pamatā šķirojot stiklu, pamatā šķirojot metālu, plastmasu, papīru, tas viss ir tas vieglais materiāls, kas jau šobrīd
atkrituma apsaimniekošanas ciklā tiek atgriezta ekonomikā. Bet neskatoties uz visām šīm atkrituma apsaimniekošanas cirkulārās ekonomikas elementiem, mēs joprojām cilvēks ar patērē gadā daudz vairāk resursus nekā tā kā daba to un reģenerē viena gada laikā. Ja? Un tas mēnesis ir augusts un septembris, oktobris, novembris, decembris, šie mēneši, kad mēs kā cilvēks patērējam resursus virs šī te limita un šos resursus nākotnē nevarēs patērēt mūsu bērni nākamās paaudzes. Tāpēc aprites ekonomika ir svarīga un Eiropas Savienībā šie te mērķi par aprites ekonomiku ir ļoti būtiski. Latvijā viņi arī ir integrēti Latvijas likumdošanā un pie tiem ir strādāts, ir sasniegt arī labi rezultāti, bet šis te Latvijā reāli pietrūk šis te reģenerācijas enerģijā elements, kas dotu papildus pienesumu aprites ekonomikas nodrošināšanā. Par Fortum Latviju, kā iedzīvotāji Jelgavnieki zin, stacija tika iedarbināta 2013. Gadā. Esam eksploatējuši staciju 5 gadus ar labiem rezultātiem. Ja mēs sākām ar diezgan kvalitatīvu šķeldu, kā Rāviņš kungs pieminēja balto, tad šobrīd visa mūsu šķelda, ko mēs izmantojam, viņa arī pēc krāsas ir brūna. Brūna pelēka, jo tur iekšā ir meža izstrādes atlikumi, zāri galotnes, skaidrs meža kokas atlikumi no kokas pārstrādes rūpnīcā, kā no, piemēram, koka, palotes, logi, mēbeles, tīrais kokmateriāls, kas apgriezumi skaidrs paliek pāri, to mēs izmantojam. Uzstādītā jauda iekārtā ir 77 MW, no tā ir 45 MW siltuma enerģija, 23 elektrība. Un mūsu gadā saražotais atļautais apjoms ir 340 GW/h. Un šobrīd atļautais pamat kurināmais ir biomasa, kā papildus kurināmais ir paredzēta pūdra, ko mēs arī pagājušajā gadā sekmīgi izmantojām. Un dabas gāze pamatā ir paredzēta avārijas situācijām un iedarbināšanai. Un kā tehnoloģijas apdedzināšanas ir vedošā slāņā kurtuvē, kas arī nodrošina šīs zemes kvalitātes kurināmā kvalitatīvu sadedzināšanu labā, efektīvā veidā. Un tas process ar atkritumu līdzsadedzināšanu tikai tiks virzīts uz priekšu. Šīs te galvenās mūsu paredzētās darbības, par ko mēs gribētu piesaņojušā darbības atļaujā tagad izvērtēt no visiem aspektiem, no ietekmes uz vidi un attiecīgi, kā minēja, tas process būs ilgs, gadu vismaz virzīsies šī te izpēte, atkārtota sabiedriskā apspriešanā diskusijas ar ekspertiem, ar iesaistītajiem institūcijām un pie sekmīga rezultāta mēs varam nonākt gada, divu gadu laikā. Un tā iecerē tā tad ir pamat kurināmajam papildus pieejaukt no atkritumiem iegūtu kurināmo. Nedaudz vēlāk prezentācijā parādīšu atkrituma apsaimniekošanas hierarhijā, no kurienes šis te kurināmais tiek iegūts. Un tā rezultātā kopējais Naika apjoms gadā varētu sastādīt 30 tūkstoši tonnas, kas nodrošinātu arī 35% papildus enerģijas ražošanu biomasas koģenerācijas stacijā. Enerģijas apjoms pieaugums ir nepieciešams mūsu mērķu izpildēji, jo mērķis papildus ekonomiskai siltumenerģijas cenai konkurētspējīgai mums mērķis arī turpināt samazināt dabas gāzes izmantošanu, uz ko arī tiks virzīta valsts politika nākotnē. Nākamajiem 10 gadus plāniem ministrijā šobrīd ekonomikas ministrija ir iesniegusi klimata plānā, tā kā draftu Eiropas komisijas saskaņošanu, kur tieši uz siltumenerģijas sektoru tiek likti vislielākie pieauguma mērķi nākamajiem 10 gadiem. Paredzētā darbība ietver arī biomasas apjoma pieauguma,
gadījumā, ja mēs neizmantojam naik, ja kādu apsvērumu pēc, tad mēs varam šo enerģiju saražot ar biomasu, kas mums nodrošina šādu iespēju. Un gribējām arī būtiski uzsvērt šo, ka esošā investīcija biomasas koģenerācijas stacijā un sadedzināšanas iekārta pašā, es teiktu, vienā no galvenajiem elementiem jau ir piemērota, arī atkritumu līdzsadedzināšanai zināmā apjomā. Šī ir kritiska arī svarīga lieta nodrošināt pietiekošu temperatūru un pietiekošu laiku 850 grādus un 2 sekundes šim te kurināmajam materiālam atrasties termiskā vidē, lai pilnībā tiktu neutralizēta viņa negatīvā iespējamā ietekme. Respektīvi viņš tiek neutralizēts un izmešus attīrot, pelnus apstrādājot un noglabājot šī te ietekme uz vidi, kopā skatoties lielo bildi, ir būtiski mazāka nekā noglabājot šo te atkritumu apjomu poligonu bez apstrādes. Papildus tam drošības nolūkos ir būtiski, ka arī būs paredzēta dīzeļdegvielas izmantošana gadījumā, ja notiek kaut kādi tehnoloģiskas novirzes un temperatūra šī te samazinās tuvojās kritiskajai, mums ir iespēja, kurā gadījumā iespēja dīzeļdegvielas degli, vai izmantot dabas gāzi, dubulta drošība, lai šīs te kriterijas par temperatūru vienmēr tiktu izturēt. Tātad par atkritumu apsaimniekošanas principiem un mērķiem. Ja. Tātad šī piramīda raksturo to, kā vislabāk, kā visvēlamākais veids ir atkritumu apstrādē, atkritumu apsaimniekošanā. Tad pirmais, kas ir svarīgs un ko katram patērētājam, kas rada atkritumus, kas ir katrs cilvēks, vajadzētu ievērot, ir jāatiešās atkritumu rašanu uz novērstu pēc būtības. Nepērkam liekas mantas, izmantojam veikalā, lielveikalā citu iepakojumu materiālu, nevis plasmasu, bet papīru, kas ir pārstrādāts tādā veidā. Tas ir vislabākais veids, kā atkritumus apsaimniekot. Bet, diemžēl, ne visu tā var izdarīt, un ne visa sabiedrība to ir gatava darīt. Otrs ir samazināšana, trešais ir atkārtot izmantošana, kas šobrīd arī Latvijā notiek. Arī Ekobaltijā ir jākalā, jūs zināt, pēc pārstrādes šūpnīca, kas izmanto un strādā tieši šajā sektorā atkrituma atkārtot izmantošana. Respektīvi, tas, kas šobrīd atkrituma apsaimniekošanā virzās, šķirošanas laukumi, kur katrs iedzīvotājs var aizbraukt ar saviem atšķirotajiem atkritumiem nodot bez maksas, pamata elementus, vai arī šķirojot, ir jau arī apsaimniekošanas kompānijas, kas atbrauc pie mājām savāds no pagalma šo sašķirotu atkritumu izmantot tālāk. Un tad, kad šī te apstrāde ir veikta, no šķirošanas līnijām paliek masa, kura būtu jāvada uz izgāzes. Viņiem nav pielietojumi, nav ekonomiski pamatot risinājums šobrīd izgudrojums, kā pārstrādāt visu atkritumu masu. Un tad šo masu, lai pirms viņu tiek izvesta uz izgāstuvi, viņai tiek veikta termiska apstrāde, viņa nekalizējot, un šo te dara, var darīt arī daļai Jelgavas koģenerācijas stacijā. Termiskā apstrāde, nekalizējot atkritumus, tiek izmantot visā pasaulē. Kopumā ir pieredze šādā veidā apstrādāt arī bīstamos atkritumus, tai skaitā ķīmiskos ieročus no Sīrijas, kas tiek pārstrādāti un neutralizēti Somijā, un šī te termiskā apstrāde ir tiešām būtisks elements, lai neutralizētu atkritumu kaitīgos izmešus, kas lēnām izdalās poligonu un sadalīties atkritumu. Un tātad šajā brīdī mēs varam no atkritumu plūsmas ražot no atkritumiem iegūtu kurināmo, kas ir ar zināmu kvalitāti. Viņam ir noteikti standartizētas vērtības, kādam viņam ir jāatbilst, atbilstoši šim vērtībām arī mēs viņu plānojam izmantot. Notiks kvalitātes kontroles, lai pārliecinātos, ka atbilstība šim kvalitātes vērtībām ir, arī piegādājot, bet vissvarīgākais elements būs dumpāžu nepārtraukta mērīšana un normatīvu ievērošana.
ja mēs redzēsim, ka dūmgāžu vērtība tuvojās kritiskajām lielumiem, tā ir tā, ka mēs sadedzinām kaut kādu atkritumu, kas ir atvirsti, viņi neatbilst specifikācijai, ja kurā brīdī mums iespēja pārtraukt šo atkritumu padevi un turpināt sadedzināšanu ar biomasu, tādā veidā kontrolējot un neradot piesārņojumu videi. Un tad, kad tas ir izdarīts, atkritumu apstrādē, mēs iegūstam enerģiju un tad atlikušo daļu mēs apglabājam orgānu. Un apglabāšanas mērķis uz 30. Gadu Eiropas Savienībā ir 10%. Latvijā tā mērķa izpilde nav viegla. Progress ir novērojams 17. 18. Gadā lielāks. Mēs esam spējuši atkritumu apstrādē šo te šķirošanu palielināt un atgriezt ekonomikā būtiski uz lielāku atkritumu apjomu, bet statistika ir pieejama šobrīd oficiālā pa 16. Gadu Eurostatā, un tur joprojām parādās, ka Latvijā poligonos tiek noglabāti 72% no kopējiem atkritumiem, kas tiek radīti. Te nedaudz statistikas informācija par to, kā šie atkrituma apsaimniekošanas mērķi trijās kategorijās tiek sasniegti Eiropā un kur atrodas Latvija. Pa 16. Gadu, ja mēs skatāmies, ja, tad Eiropā kopumā vidēji pa 28. Eiropas saimnības dalībvalstīm poligonos noglabātais atkrituma apjoms ir sarkanā līnijā. Viņš ir būtisks un zinājums no 50 kaut kādiem 8%, viņš ir nokritis vējā. Zem 30, Latvijā mēs redzam 72%, 16. Gadā ir bijis, ja mēs paskatāmies šīs te divas līnijas, tā ir atkritumu tā kā pārstrāde, atgriežot materiālus, ko var otrreizējā izmantošanā izmantot. Un šī dotanā līnijā ir atkritumu reģenerācija enerģijā, gan siltuma enerģijā, gan elektroenerģijā. Tātad pārstrāde ir jau līdz 40%. Latvijā pārstrāde ir 19%. Latvijā pārstrāde ir šeit, un reģenerācija enerģijā Latvijā ir aptuveni 3%, tas ir tas, ko apjoms, ko cemeks, cementa rūpnīca šobrīd izmanto jau vairākus gadus. Cementa rūpnīca eksportācija kaut kāds 7-8 gadus, attiecīgi viņa cementa ražošanā viņa izmanto arī atšķirību. Tad mums ir mērķi izpildē mums nesaukās, bet otrs kurs tā ir iespēja un attīstības vizija. Un šis ir slaids no ar informāciju par Eiropā izmantotajām termiskās apstrādes reģenerācija, termiskajā ciklā atkritumu reģenerācijai, siltumenerģijā un elektroenerģijā. Eiropas Savienības valstīs mēs redzam, te ir Entija piemēri, kur šie projekti strādā tieši šādā veidā, kā mēs to esam iecerējuši. Un ne tikai. Tas ir viens no būtiskiem elementiem atkrituma apsaimniekošanas sistēmā. Mēs Latvijā to elementu līdz šim neesam izmantojuši. No vienas puses tāpēc, ka tas prasa investīcijās ļoti liels līdzekļus, bet arī Latvijā šobrīd šis virziens tiek attīstīts un Cemex izmanto šo te elementu, arī Ventspilī ir pabeigta IVN procedūra, un tur tiks uzsākta būvniecība atkritumu Naik sadedzināšanas stacijai. Un Lietuvā strādā Fortum atkritumu sadedzināšanas stacija Klaipēdas pilsētā, un Lietuvā ir būvniecības stadijā projekts Kaunas pilsētā, kas arī paredzējas atkritumu sadedzināšanu. Lietuvā bija arī paredzējas trešais projekts Viļņas pilsētā, bet nu, tam nākotnē īsti nav skaidrā, viņš tā kā šobrīd ir piebremzēts. Bet tas ir elements, ko izmanto visi mūsu kaimiņi riņķi, un
neviens nebaidās no tā, ka tas atstāja negatīvu ietekmi uz vidi. Tam šis te ir pierādījums tam, ka šīs stācijas ir motivējušas un sabiedrība atbalsta un izklot nepieciešamību tādā veidā atrišanu pašai. No Eiropas pieredzes pie Fortuma pieredzes gribējām parādīt to, kā Fortumam ir pieredze atkritumu sadedzināšanā un pirmie projekti ir uzsākti 70. Gados ar daudz izaicinošākiem kurināmajiem. Toreiz arī normatīva prasības, protams, nebija tādas, kādas ir šobrīd, jo lielākas ir stācijas pēc sadedzināšanas jaudas, jo sliktākas ir vides prasības viņiem. Un arī Jelgavas stācija kvalificējās kā lielā sadedzināšanas iekārta, kur mēs drīkstam izmantot tikai labākos tehnoloģiskos risinājumus, kas nodrošina mazāko ietekmi uz vidi. Un šīs te prasības ir ļoti augstas un neapšaubāmi. Šo projektu darbība ir tikai iespējama tikai tad, ja šīs te prasības par vides piesārņojumu vai nepiesārņojumu tiek ievērotas pēc augstākajā kategorijā. Fortumā ir vairāki projekti, kuras tiek izmantoti nebīstamie atkritumi, kas arī ir Jelgavas ieceres gadījumā, bet mums arī projekti un pieredze sadedzināt šos bīstamos atkritumus, kas ir Rīķimāki Somijā, Miborg Dānijā. Un, šīs arī bīstamo atkritumu sadedzināšanu stācijas. Viņas izpilda visas vides prasības un efektīvi strādā. Šīs te valstis, kur tas strādā, atrodās, viņas to redz kā ekonomisku ieguvumu savai tautsainiecībai, tai pilsētai, kur tas atrodās. Un, tā kā mums ir lieliska pieredze, mēs to mākam darīt. Un arī Jelgavas iecerēt, mēs piedāvāsim tagad tālākajos procesos ir labākos risinājumus, kuri tad attiecīgi tiks vērtēti no piesārņojuma ietekmes viedokļa, ņemot vērā visus iespējamos faktorus. Un tā tad atgriežoties pavisam precīzi, kur šī iecerē ir paredzēta, pazīst ar Jelgavas paģinācijas stāciju, lielākā daļa mums tur ir bijusi. Kas nav bijusi, aicinām atvērt to durvdienā, kopā pilsētas vērtiem viņu apmeklēt. Un iecere ir paredzēta, mēs varam šobrīd runāt tikai par to, kur kaut kas ir paredzēts, jo tā detalizēta vērtēšana notika turpmāk. Un šajā zonā, kas mums ir brīva zona, asfaltēta teritorija, šeit mums ir paredzēts izvietot atsevišķu jaunu šo te naiku kurināmā pieņemšanas vietu. Kas būs pilnībā slēgta, lai nodrošinātu to, ka apkārtējā vidā nenonāk neputekļi, nesmakas, ne paši atkritumi. Tātad no šī te šķeldas saimniecība, kas ir šķeldas pieņemšana divas vietas, iekšapstrāde, uzglabāšana, padeva uz sadedzināšanas iekārtu, kur nekādas izmaiņas no paredze, un šķelda ar Naik tiek sajaukta pirms padošanos sadedzināšanas iekārtā, līdz ar to kontrolējot to plūsmu pēc vajadzības. Un, protams, sadedzināšanas iekārtā būs nepieciešamas investīcijas. Un, tumpēr, attīrīšanas iekārtā būs nepieciešamas investīcijas. Mēs zinām tos galvenos tehniskos paņēmienus, ar kādām attīrīšanas metodēm mums būs jāstrādā. Bet konkrēti risinājumi tad tiks izstrādāti IVM izstrādes laikā, jo viņi var būtiski mainīties atkarībā no tā, kādas būs prasības šajā programmā, ko mēs saņemsim no vides pārvaldības valsts biroja. Jā, tas īsumā arī viss, tā kā šī te teritorija tevi dalspējuši. Šī vieta mūsu koordinācijas stācijā, kur viņi ir vistālāk no iedzīvotājiem, kas ir mūsu tuvākie kaimiņi. Un tādā veidā, protams,
viņa mums teica, tehnoloģiski šī vieta ļoti labi der, tas nav kaut kas tāds speciāli izdomāt. Tā kā, ja mums izdosies to ieceļu visi tālāk ar sekmīgu izvērtēšanu, tad attiecīgi mēs skatīsimies, kādas investīcijas mums galā vajadzīgas, un tad mēs sāksim to projektu realizēt, bet tas tad ir divu gadu perspektīvu. Es jau iedošu pāris uzsvars, teiksim, varbūt, ko jūs nepateicat Andris. Svarīgi saprast, ka Kurtuva jau kā tāds ir uzbūvēts. Tātad šis projekts būtiski atšķirās no citiem projektiem Latvijā, jo Kurtuva netiek pārbūvēta, viņi ir jau gatavi. Kas ir jāzina un jāsaprot, ka birojas parasti, valsts vids pārādzīs valsts birojas, un tas izvērtiet alternatīvu. Nav tā, ka Fortums izvēlās kaut kādu vienu scenāriju un tikai to arī atizstrādā. Jā. Tātad būtīgi ir tāda, ka ir visiem šiem te risinājumiem, teiksim, dūmgāzu attīrīšanai, kurināmā padeverī un dažādiem citiem tehnoloģiskiem jautājumiem ir jābūt alternatīvām. Jā. Tātad tās ir tikai vēl izstrādes stadijā, šobrīd viņas nav zināmas. Tāpēc šobrīd runāt par konkrētā risinājumā ieteikti uz vidi ir ļoti sarežģīti, un mēs viņu īsti vēl nezinām. Jā. Tāpatās arī šo alternatīvu nozīme ir ne tikai pašā darbā, arī vēlāk. Līdz pārādzības valsts birojas, ka pieņem gala lēmumu, viņš dod viņai rekomendāciju daļu par katru konkrētu alternatīvu. Pašvaldība ir tā galējā institūcija, kas tad izvērtē uz galam, vai tad šī vai otra alternatīva būs akceptējumā. Ja? Tātad šie ir tie svarīgie faktori. Tad procedūra bija ieejas sanākuma zālē, bija kopsavilkums izdruktāts, vēl tagad tur arī pietiekam daudz eksemplāru, tur ir visa šī informācija apkopota. Kopsavilkuma pēdējā lapā arī ir minēti datums, līdz kurām varēs rakstiski, tā ir skaitā un arī pa pastu iesūtīt priekšlikumus, bažas vai citus ierosinājumus. Tāpat tās arī dota ir Fortuma adrese. Viss, kas tiks atsūtīts uz Fortumu, viņš pēc likuma ir jāpārsūt vidas pārvaldības valsts birojam. Tā kā nekāda informācija nekur nepazūda. Un šobrīd, kad ir aktīvā prezentācija tāda beigusies, mēs varam sākt diskusiju kārtu. Ja kāds vēlās, viņš var uzdodot jautājumu stādīties priekšā. Kāpēc tas ir vajadzīgs? Tāpēc, kad sanāksim tiek protokolēta un vēlāk vidas pārvaldības valsts birojas, lai izsekotu līdz katra konkrētā jautājuma priekšlikumam vai iebildumam, tad tas ir vajadzīgs izsekojamībai. Var arī nestādīties priekšā un vienkārši šo jautājumu uzdot. Var arī rakstiski rakstīt vēstuli, kurā būs visi jūsu rekvizīti, tad vidas pārvaldības valsts birojam būs jūsu kontakti. Ar tā lūdzu, nekautrējieties uzdodam jautājumus. Mēs centīsimies iespēju robežās ar ceturtajā. Es sākšu. Es esmu Ilma Mieze, dzīvoju Dērbas ielā 43, nu, tiešā Fortuma tūmā. Man ir jautājums par to pēdējo fotogrāfiju, varbūt var atbildēt. Tur ir tas, kad tiek šī atkrituma pārstrādi, ja tur notiks vai uzņemšana, vai jūs varētu būt paskaidrot, kā tur īsti ir tām smagas emisijām, jo es skatījos, ka Ventspilī viņi ļoti rūpīgi šīs smagas emisijas tomēr vērtējuši. Vai mums ir no tā jābaidās, ka tur būs tās smagas un žurkas un mušas, vai nav no tā jābaidās? Jā, domāju, ka ļoti būtiski ir pateikt, ka mēs uz šo staciju, šo adresi tika iegādāts jau sagatavots kurināmais, viņš mums tiks sagatavots tajā vietā, kur ir atkritumu tā kā šķirošanas pārstādes līnijas, un pamatā viņas ir esošas, kaut kur poligonus, kā un kurā vietā. Ja? Un tātad tiek piegādāta slēgta automašīnā un būs slēgta izkraušanas vieta. Mēs paši esam ieinteresēti, lai visas šos te potenciāli iespējamās smakas mēs efektīvi savāktu un novadītu vai no sadegšanas kamerā vai skurstenī, lai nebūtu ietekmē un iedzīvotāji, un paši mēs tur strādājot, nestrādātu visu laiku vieglā tādā nepatīkamā smakā. Tā kā, jā, tātad mums atkrituma apstrāde, pārstrāde šeit vietā nenotiks.
mēs viņu nopirksim gatavu, sagatavotu, atvedīsim, izkrausim un padosim uz nelielu uzglabāšanas rezervāru, kas mums šobrīd vēl nav pēc tilpuma tā kā precīzi noteikts, un padosim viņu tālāk uz sadedzināšanas iekārtu. Un tad tātad atkritums, konkrētais atkritums stācijā, nu viņam būs, nezinu, 24 stundas maksimāli viņš būs sadedzināts, ja tā kā tā plūsma būs nepārtraukta. Un vislielāku uzmanību mēs paši pievērsīsim tam, lai nebūtu nekādi negatīvie aspekti tos, ko jūs pieminējāt. Ventspils gadījumu neesmu tik ļoti izpētījis, visticamāk tā informācija parādījusies jau IVN procedūras izvērtēšanas laikā, konkrētu izcinājumu izstrādājot un pierādot, ka šis ir labākais. Tas mums arī paredzēs, nu, nākamajos etapos mēs pie tā strādāsim, kādā, parādīsim, kādā veidā mēs ar iespējamājām smakām tiksim galā, kā mēs viņš nodīsim. Bet risinājumi ir, principā ar gaisa plūsmu, retinājuma zonā, izkraujot attiecīgi gaisa tiek ievilkts iekšā transportīvā sistēmās, attīrīts un padots, un līdz ar to viņš nenonāk apkārtējā vidē. Ja gaisa nenonāk, nenonāk ne putekļi, ne smakas arī apkārtējā vidē. Drusku papildinot, vēl es gribēju pateikt, ka varbūt par to degvielu vai kurināmo, kurš saucās, kurš tiek apzīmēts putekļa ik. Un šobrīd pa zāli ir palaists apkārt paraugs, kuru jebkurš var apstīties. Tā ir jāsaprot, ka tā ir speciāli sagatavot degvielu, un tur nav bioloģijas sadaļa. Tātad, nu, tā saucamā pustošā daļa, kas ir banāna mīsa, tā ir mīsa tādas, tur neatrodās. Jā. Tas ir kalorijām bagāta frakcija, kur atbilst zināmam standartam. Jā. Tā kā, un šo kvalitātes kontroli, teiksim, veids rūpnīcas, kas to ražo. Un šeit ir bijis jāpastāst arī, ka valsts politika 5 gados bija tāda, ka ir ļoti daudz naudas investējusi Eiropas Savienību šādu rūpnīcu izveidē Latvijā. Un tā ir valsts politika ražot šādu degvielu. Jā, tā ir iespēja atkritumu šķirotājiem, pārstrādātājiem ar to nodarboties. Savukārt Fortums ir, viņš ir interesēts izskatīt degvielu, kuru viņa katlumājā jau šobrīd var sadedzināt. Jā, Lūdzu, jautājums. Ainārs Velos, Jelgavas iedzīvotājs. Man jautājums par tieši par to ekonomisko pusi, vai, teiksim, tā dedzināšana ir tā kā plāns palīdzēt vietējiem, teiksim, atbrīvoties no atkritumiem vai vairāk vērsts to, teiksim, to Nike importēt no ārzemes, nu, iepirkt no ārzemes tos atkritumus un pārstrādāt. Jā. Jā, nu tur tie jautājumam, teiksim, divas daļas ir, jā, varbūt, ka pirmā daļa ir par to ekonomiku, tur Andre, lūdzu, jūsu viedokli. Visai sabiedrībai šie te, jo mazāk ir atkritumi, jo sabiedrībai faktiski ir ieguvums, un reģenerējot viņu siltumenerģijā, kas ir paredzēts Jelgavā, tātad būs laba sinerģija starp diviem sektoriem, kas ir pašvaldībai svarīgi katrā pašvaldībā. Atkritumu apstrāde un siltumenerģijas ražošana, nodrošināšana. Un ja šī te sinerģija veidojoties iegūst gan tie, kas maksā par atkritumu, tā kā par savu atkritumu nodošanu kļūst lētāk, jo vairāk viņu var pārstrādāt. Un siltumenerģijā mēs redzam, ka atkrituma cena kā kurināmās par vienu vienību, viņa ir būtiski mazāka nekā šķēlē šodrīd. Vēsturiski mēs esam gājuši no mazuta uz apasgāzi uz biomasu un mums jāiet tālāk vēl uz izaicinošākiem kurināmajiem. Un noteikti, kā šo te zemo cenu lielāko daļu noēd investīcijas, kas ir jāinvestē, lai šo te procesu tehnoloģiskos risinājumus piemērotu tādus, kas neatstāj ietekmi uz vidi. Bet noteikti tur ir ekonomiski pamatojums arī siltumenerģijas ražošanai, ieguvēji noteikti būs detalizētā siltumenerģijā. Otra jautājuma daļa, teiksim, kas attiecās uz izcelsmi. Jā, nu, izcelsmei mēs esam plānojuši, ka tas ir vietējais resurs, tas ir vietējais kurināmais reģionā, viņi ir pietilkoši daudz. Latvijā mēs kopā gadā saražojam radam 2,6 miljonu tonnas atkritumu. Ja. Mēs šeit runājam par 30 tūkstošu tonnu sadedzināšanu. Ja. Tātad no kopējā atkrituma apjoma ļoti lielu daļu sastāda
tādi inertie materiāli, bet ja teiksim, sadzīves atkritumu daļa jau sastāv būtu mazāku daļu, bet nepilns 30%, tas ir 700 tūkstoši tonnas gadā. Tad no tā Latvijā ir patiešām pieejams ļoti liels resursu apjoms, ko var izmantot nērtu ražošanu un reģenerēt. Mēs varam paņemt ļoti mazu daļu no tā. Nu jā, bet vēl komentārs, teiksim, par to importu eksportu, jā. Jāsaprot jau, kad valsts to tirgu nosacīt arī aizsargā. No jau tā, ka Latvijā pēc visiem tiem notikumiem šobrīd ir viegli arī stāvētu. Un te ir jāsaprot, pa kādiem atkritumiem iet runa. Un es pirms šīs sanāksmes noskaidroju, teiksim, iet runa konkrēti par cementu. Jā, viņam A kategorijas atļauja rakstīts, ka viņiem ir 450 tūkstoši kubikmetru gadā ir Daugavas kopējais apjoms. No kuriem 50 tūkstoši viņi pagājušajā gadā ieveduši savu Liepājas ostu, bet ko viņi ir ieveduši? Viņi ir ieveduši tekstīlijas ruļus, jeb SRF, tā saucamo materiālu, ko viņi dod speciālai rūpniecai procēnos, kas priekšsagatavo šo materiālu speciāli priekš viņiem. Jā. Tātad nav tā, ka to materiālu, teiksim, ko varētu ievest ostā, viņš aizrauga katlā, nu tāda situācija nav. Bez tam, tajā paraugā jūs, ja paskatītos, nu, kas tad ir tas, kas tad ir tā degviela? Viņa sastāv no gaisa, viņai nav svara. Nu, tā tad tur ir zināma loģistika, priekšsagatavošana un tā tālāk. Jā, nu, tas nav tik vienkārši viss. Jautājums, vai ir tādas pārstrādes iekāpes kaut kur Jelgavas tūmā, kas tāda degviela dažo? Nu, reģionā. Jā, nu, cik kur mēs zinām. Kur konkrēti ir šīs iekāpes? Nē, nu tātad ir viens poligons brakši, kurī brakšos ir šķirošanas rūpnīca. Viņa ir mazjaudīga. Ja es pareizi zinu, viņa ir ražošanas apjoms 15 tūkstoši tonu gadā, viņa ir materiāli pieņemt. Materiāli. Un galā to kurināmo, ko viņi līdz šim ir saražojuši, viņi ir tikai vienīgi veduši uz Cemekus. Cemekus šobrīd tirgo ir monopolists, līdz ar to viņš uztur kaut kādu cenu. Vai viņi kaut kur citur ved, man grūti pateikt. Tā ir tā informācija, ko es zinu. Jūs piekomentēsiet? Ja es piekomentēšu tagad, ka visiem ir pārstāv Cemekus. Jā. Tā informācija viska šeit izskanēja ir pilnīgi sakūpjums. Teiksim, jūs par 450 tūkstošiem kuri, ka vienmēr tāds nekādas lietas nav. Kopējais apjoms? Nē, nav nekāds kopējais apjoms, mums neiet vispār runas par kaut kādiem kubiem. Mums ir apjāvā 252 tūkstoši tonnas, no kurā mēs izmantojam 100 tūkstoši tonnas gadā, mēram tagad. Un to, ko jūs gribēju teikt, ka Latvija tagad spēja saražot šādu veidu materiālu, ko jūs palaižat, ja? Maksimums 15 tūkstoši tonnas, šāds materiāls Latvijā ir spējīgs saražot. Kur jūs dabūsiet 30 tūkstoši? Tas pēc kādas informācijas, jo, teiksim... Nu, bet es taču zinu, jūs man nestāstiet Latvijā, ja, teiksim, ja jūs laižat atkal šādu veidu kurināmā, kas ir saucamais SRF, šādu veidu Latvijā ražo 4 kompānijas Latvijā. No tā brīdēs jums var pateikt, ka Latvija spēja saražot 20 tūkstoši maksimumu šādu veidu materiālu. Vai to kompānijas starpā ir Getliņa rūpnīca? Protams. Šobrīd ir tajā apjomā. Jā, bet... un Getliņa spēja saražot 5 tūkstoši tonnas. Jā. Jūs te manipulējat ar cipariem, ar skaitļiem, ar kubiem, kur nav precīzes. Un ja mēs runājam par šādu veidu materiālu, tas ir speciāli sagatavojis kurināmais. Solidre cover film. SRF, jā. Ja jūs domājat pieņemt kādu citu veidu kurināmo RDF, kas ir mazākas kvalitātes un tā tālāk, tad mēs runājam par visam par kaut ko citu. Jo tādu, ko jūs tad palaidāt, Latvijas spēja saražot maksimums 20 tūkstoši tonnas tagad. Bet es vienu, vai es atvainos vienu repliku, tomēr ietušu, par cik es pārvaldu gan procēnu rūpnīcas jaudas. Es domāju, ka es viņu pārvaldu. Un Jelgavas rūpnīcas, cik es zinu, arī iepērku papildu šķirošanas līniju. Jā, tā kā šīs jaudas kas, viņas pieaug. Kas iepērku? Prakši. Varbūt ka iepērku. No tā brīdī. Jā, varbūt paturpinām diskusiju. Mēs Jūs profesionāli pazīstat pēc vizuāli to materiālu, ja, bet nu, mēs šeit runājam faktiski par Nike, kas ir RDF, jūs izpratnē profesionāli, ja mēs skatāmies standartizāciju, tas ir trešās kategorijas RDFs, ja, latviski viņu mēs saucam par Nike un par tādu materiālu mēs runājam. Jā, SRF, tas ir par Cemeksu jautājums, ir kāpēc Cemeks, nu, kaut kādos brīžos, jautājums izskan, kāpēc tik daudz tiek importēts. Ja? Tāpēc, ka tas materiāls nav nespiesaržot. Tieši tā, bet mēs runājam par RDF materiālu. Nevis par tādu kvalitāti, kā jums vajag. Visticamāk, jums ir augstas
gala produkta prasības, līdz ar to jūs skatāties, augstas prasības ir pret to materiālu, ko jūs sadedzināt, kas nokļūst tur. Bet nu, mūsu reģenerācija enerģijā attiecīgi nav tik augstas prasības nepieciešamas, tas attiecīgi ir nu, tas materiāls no atkritumiem lielāka plūsma ir pieejama, lai ražotu RDF. Tas būs ļoti, arī tā pasakiet, ka tas būs kaut kas ļoti līdzīgs šim, kas ir burciņā, bet viņš tomēr būs mazliet savādāks, viņš būs mazliet zemāks kvalitātes. Jā, viņš būs zemāks. Nu jā, bet par apjomiem es vēl piebildīšu, nu, ka tirgus ekonomika ir tirgus ekonomika. Tātad, nu, var ražot vairāk. Protams. Ja ir, kur noiet. Bet no tā brīdī, ja mēs runājam, tad Latvija šādu materiālu nespēja sarežot, tas, kas ir cenozlēt. Bet redzēt, es vēl to diskusiju višu papildināt, cik es viņu tomēr zinu, jā, tad neražoju tāpēc, ka viņi nemaksā. Vai es nekļūdu šajā teikumā? Tas tieši tā ir. Un tie ražotāji, viņiem ir kaut kādas izmaksas, lai viņi sarežotu to apjomu. Tad mēs atgriežamies tā, ka tad jūs kaut ko viņiem maksāsiet. Tad nu, bet, jau nevar cilvēkiem solīt, ka... Šobrīd par šķēlu arī tiek maksāts, tātad nu, tā jau nebūs bezatlīdzības sadarbība. Bet, teiksim, tur jau tad ir jārēķina. Jā, jā, jo es domāju, ka te mums tā korekti, to diskusiju pabeidzot ir jāpasaka, ka nu, to nosaka tirgus ekonomika. Tātad tas, kurš maksā, nu, tā tad arī ražos. Jūs jau cemieks arī tagad maksājat? Jo mūsu brakšķi ved jums, jā? Ja? Nē, brakšķi mums nevajag. Vairāk. Bet veda? Brakši nekam nav vēlējuši. Varbūt nekam tieši, jo tur ir vēl papildus pārstrādes elementi, kur viņi to izmanto. Vienkārši es tādēju, ka te tiek saukti tādi apjomi, ja kas nav 450 tūkstoši kubi, tāds cita. Nē, bet mēs nerunājam par SRF kvalitāti, kas ir Cemex augsta latiņa par šo te kurināju. Bet komunālie pakalpojumi jums ved? Nu, tas ir tā ir tie paši brakši. Bet brakši... Tā ir, tas ir poligons. Un kuru apsaimnieko šie komunālie pakalpojumi? Man nav līgums ar brakšiem, bet man ir līgums ar komunālie pakalpojumiem. Es saprotu. Ļoti mas. Atvainojos, ka mēs teicām... Bet tā tad ir. Ir. Tātad mēs tā galīgi nekļūdījāmies. Jā, visi pareizi. Tā brakši ir poligons, bet apsaimnieko komunālu pakalpojumu. Virzīsimies tālāk, tad par pašu to darbības iecēt, teiksim, kā vēl varētu būt jautājumu. Jās, atkal par to pašu vietiņu. Jā. Tā kā mēs zinām, ka šobrīd jau tās šķēlts piegādes arī notiek gan sestdienās, gan svētkos, gan svētkos, gan sestdienās, svētdienās, gan arī svētkos. Ja jūs sakiet, ka jūs pārstrādāsiet jūs 4 stūnu vaikā, tas nozīmē, ka arī atkritums mums sāks vest arī šajos pašos. Gan sestdienās, gan svētdienās, gan svētkos. Nu, vienkārši ir gribētu pateikt, ka atkritumos vienā kilogramā ir vairāk enerģijas iekšā, tajos, ko mēs plānojam sadedzināt. Es bišu viena mašīna atkritu lielāku enerģijas atkritu. Bet jā, tad, kad ziemā apkures sezonā mēs esam izmainījuši tiesti izmantot sestdienas, lai nodrošinātu nepārtrauktu siltuma enerģijas ražošanu. Un arī garākās brīvdienās, ja tur ir vairākas dienas pēc kārtas, mēs kādā brīvdienā ievedam kurināmo. Nu, lai nodrošinātu ražošanu, tas mums būs jāatīkt praktizēšanā. Kādi vēl jautājumi varētu būt? Lūdzu? Kāda varētu būt šī pārstrādāta atkritumu pieņemšanas cena? Atkarībā no kalorizācijas, vai tas ir iestrādās un aprēķinās šajā sistēmā. Jūs jau nepieņemsiet jebkuru nepārstrādātu, jo punktē šeit nav paredzēts, kad norādīt pārstrādāt atkritumu. Es varētu būt atkārties dažādu pagātnē, pirms 18 gadiem, nedēļa laika posmā, kad strādāju šajā mājā, šajā pašā komunālenerģijas nodaļā, un mani darba ceļi aizveda 97. Gadā uz sausu atkrumu izgāstuvi Brakšķos, kur man pavadīti 14 gadi un 5 mēneši. Veicot šīs izgārtuves rekultivāciju pirmo kārtu no nulles līdz nodošanai ekspertācijai. Šajā sakarībā man bija iespēja
2001. Gadā, laika periodā no 1. līdz 4. martam, piedalīties pirdes apmaiņā Anglijā, Bristolē, firmas Compaq Power rīkotajā seminārā par atmetu un sadedzināšanas tehnoloģiju, biznesa plānu un tehnisku ekvipmentu pamatojumu. Jau tad, 18. gados, šī firma, Compaq, piedāvā, man te toreiz arī, gadā, bija iespējams pasniegt visu to datus, ja, par siltum enerģijas pārdošanas cenu, apjomu šai firmai pārkumu. Viens tik noteikumi atkatumu piegāde ar noteiktu kvalitāti un daudzumu un obligātais siltuma iepirkšana. Šī firma turēja apņēmās par sevi ministrijas līdzekļi, paliekas uzstādīt šo katlo māju. Tas ir vēl meja ceļā, tas ir katlo māju. Kad bija izdevīgi tas laukums, kur pašreiz atrodas atkatumas līnija, dedzināt atkatumas. Šajā seminārā, nu, pagājušas laiks, nejaušas vārši savu kumpju, atradu, kā dedzināja tad tur, Bristolē, pilsētā ar 500 tūkstoši iedzīvotājiem, ja? Un kādas ir tur prasības? Es zinu, šeit arī būs stingras un lielas prasības. Stingras. Vai šīs prasības, kas būs vajadzīgs šeit katlumai, no pašai sakrunot, jums nav jau viss tur rādītā, kas vajadzīgi, ja? Būs daudz saka, un drakoniskas prasības būtu. To, ka šo pārstrādātu materiālu sadedzināt, kur tā pieņem arī brosēni, ja? Runāt, un spēcīgi, es saprotu, ja nepārstrādātie šie atkritumi, ja? Speciāli, nonāk taisni kurtuvē, bet šeit jau nevarēs to sadedzināt. Piekrītiet, ja? Speciāli pārstrādāt. Samazināsies tās cena, un tā cena būs atkarīga no tās kalorītātes. Kā jūs teicat, inertos un vispār nevar sadedzināt. Laika posmā no tā, ir darīts liels darbs. Man bija tas gods pabeigt šo pirmo kārtu, ja? Tā kā laika kā otrā kārta. Toreiz to izgāsti brakšķi, to bija tas, bija nosaukt par smirdūzi. Smirdūzi, ja? Kad piedalījās šo smirdūzi, man tas bija gods ieviest pirmo tehnoloģiju par plietēšanu, kad šis projektiņš vecās izgāsturs bija projektēts 80. Gadā un nobeidzēts 2000. Gadā, ko deva šī plietēšana un viss tie rādītā. Un viņi šī čirpas ir nekā izķierā. Tas, ka šī ir progresīs, es simpatu tikai. Simpatu. Bet runāt par smakām, nāk smiek. Vienīgi vēl te nebūs atrisināts jautājums, kā izmanto šo smaku. Kā teica, tas amatiem biznesams, pārstrādājot kā ķekos vistas, ja, tur nekas nepaliek pāri. Vienīgi tā dziedāšana vēl gaļa, neko nevar izmantot, sapratu. Jā, varbūt tev būs laiks, kad tu arī smakas, un tas būs stingri, ja būs pārvērtīs vēl kaut kādos aromātiskos pūdniņas hidrātos. Ja. Varbūt tas ir, paies vēl kādā. Bet atbalstam, ka saku, tas tāreiz piekļi. Toreiz, ka šī projekta šīs nervirdzījās. Jo radīja šaubas, tālāk biznesa attīstībā, ja? Kas nu būs, varbūt vienāks vēl pēc atkatības viena, ka vispār atkatības nebūs, visi būs pārstrādājumi, kā pašreiz darās, sekmīgi, ja? Papīrs, stiklus, viss, kas paliks pāri. Ne jau šeit arī katlu mājā sadzinās avīzes un Jelgavas savāktās koku lapas. Piekrītu. Kāda šī cena? Tagad jūs var škeldu piņemēt. Ne jau pēc tonnām, bet pēc kaloritātes maksājumu. Un tāpat šeit būs. Samazināsies apkuras cena. Ne? Samazināsies par atkritumiem maksājumu. Nu nē, šajā projektē, kad es arī toreiz runāju, kā visi solīja, samazināsies atkritumiem cenas. Man viņš ir, bet viņi nesamazinājās. Valsts razīja pārtegu. Nu viņš burkām. Cenas arī pārtumu, palielinās tikai, lai projektā bija savārāk, ja? Man ir šīs tās. Atbalda pareizi pirmā, tur pa smakā, nu mēs būs stingri. Jums tā tādi palīdzīt, bet arī piepīt. Jelgava būs otrā. Ventspilī janvāri jau uzsāk šī projekta izstrādāt. Nodos laikam 2020. Gadā Ventspilī. Kā jūs parādīt,
Lietuvā jau ir divas katalājas, Igaunē mums būs pirmā, kur savienās. Jā, ja varētu visus tos nešķi, ja ar Škidotu sadzināt, ka šeit jau nevar. Visu savāklēs bez Škidošanas pat nevar to kurināt. Nevar. Piekrītētam, jā? Paldies, mēs... Par to cenu, es domāju. Jā. Kāda jūs pareizi, kāda būs šī varētu tiepīt? Jo firma un konkrēti tad piedāja, kāda cena, cik ilgi jānosādā šai katru maiju stundas gadā, cik sarakļos megavats stundas, jā. Nu, šie tātiņi pitaņi. 18 solis atpakaļ gados, jā. Bet toreiz nebija tā interesanti. Jā, paldies par jūsu viedokli, bet jautājums jau bija vienkārši cenu. Jā, par iepirkumu cenu, kādus esmu vienkārši. Tur ir skaidrs, kā tas pasaulē notiek, kas nosaka šeldes cenu, naftas cenu. Jā, man arī iepircēja. Jā, paldies par iepircēja, jā. Tā kā uz to jautājumu viennozīmīgi atbildēt nevar, jo tā ir tirgus ekonomika, kas tur darbojās. Bet, nu, protams, viezošais spēks ir šie nodokļi, kas tiek uzlikti progresu par katru noglabāto tonu poligonā, ir jāmaksā nodoklis. Ja? Un, jo vairāk tu sēji, tā, pretum, apsaimniekotais pārstrādāt, mazāk vest uz poligonu, jo tas tevi motivē pārstrādāt un rast veidus, kā šo te, vērtību, nodokļa vērtību, tā kā atstāt sev. Nav jau cita iespēju Eiropa direktīvu. Zemgale ir pirmniece Latvijā. Atkrivu Škiroša nekosiesni. Pirmā, ja? Patīkam, ja? Samazinā. Bet ne jau tāpēc, ka samazinā šis atkritums daudzums, kas noglumā poligonā, viņš samazinā. Jebkurā ekonomiskā sistēmā, ja samazinās apjoms, palielinās cena. Neizprotam, tās ir ekonomiskās šķērtas. Tā mums arī būs. Kāds jau būs, ja te paliks tikai divas tonnas atkritumu, ko ies poligonā. Ne? Tā ir tā jēga. Un tāpat šī, jo samazinās atkritumu daudzumu, tad cenai jāceļās. Bet šeit viņai jāsamazinās uz sadienāšanās uz siltumenerģijas cenu. Tā ir tā ekonomiskā jēga. Un to, ka noteica Eiropa pareizi, viņi izdomāja pārtagu, ko pērko patērētāji, bet ne viņi burkām, lai samazina. Kādu šodien interesas? Es savā mājā paskatu, Škiro samazinās atkritumu. Nu, ceniņa tur minimāli kaut kas ceļās. Loģiski. Loģiski. Bet kādi interesi? Nevar jau to cilvēku iemācīt. Kāds tas iegūmums ir, kas samazinās? Apjūs! Atgriežam tā pats pilsētā paliek tiek uz ūkļu. Paliek, bet viņam samazinās, ko iepriekšam. Par to neapliek šo dabas resursu nodru. Te daudz runāšanu atsevišķi, es ticam. Labi, paldies. Valdi, tev ir laika, tu izrēķini, kā ieviest veco padomju sistēmu, kad viss bija stikla burkās. Ka nebija tie atkritumi tik daudz, varbūt tas ir lētāk, tas ir valstiski lētāk. Izrēķini. Tā labi, turpinam. Jā, man jautājums vēl joprojām mainās devals. Jā. Tad man jautājums, cik būtiski jāpārbūvē tas skatuls? Vai tas būs tas pats skatuls, kur notiks dedzināšanas process, vai jāveic, nu, kā jau minēju, būs investīcijas, un vai jāveic būtisks pārbūvs darbi, un vai tajā katlā varēs dedzināt kaut ko alternatīvu? Jo prezentācijas laikā minēja, ka ja tie atkritumi būs nekvalitatīvi, tad kaut kādā brīdī jāaptur dedzināšanas process. Un ja tas dedzināšanas process ilgstoši tiks, būs nekvalitatīvs, būs jāaptur tā dedzināšana, vai ko darīs ar to kapu? Viņš tur vienkārši nu, netiks izmantots, kas būs ar tām investīcijām? Jā, labi, paldies. Man cilvēl divās daļās jautājumi pirmās ir. Vai katls jāpārbūvē? Jā, cik par režīmu? Nu, mēs šo projektu esam uzsākuši tiešā sadarbībā ar katla ražotāju. Mums tā sadarbība tā kā turpinās no brīža, kad mēs viņu investējām un projektējām tādu, kāds viņš ir šobrīd. Tas jau pārredzēja zināmu daļu tādu smagāka, sarežģītāku kurināmā sadedzināšanu. Sākotnēji tas nozīmē, ka tur ir paredzēti atbilstoši metāli pret koroziju, eroziju un tā tālāk. Mums kā eksploatējot darbu iekārtu, protams, ir kritiski svarīgi būt piesardzīgiem, skatīties, lai šis te izaicinošais kurināmais mums nesabojā iekārtu.
tad mūsu biznesa projekti beidzies. Ja? Tāpēc mums ir cieša sadarbība, un mēs atbilstoši viņu kā piegādātāju rekomendācijām strādājam pie visām tām lietām, kas būtu nepieciešamas, lai varētu sadedzināt 5% pieaugumu naiku 10, 15, 20 līdz 30. Ja? Principā katls būs tas pats. Ja? Pamat iekārta ir tā pati, jā, tur ir jautājums niansēs, kādā veidā kontrolēt sadegšanu, kādas nepieciešamas papildus vielas, lai nodrošinātu šo te pilnvērtīgu sadegšanu un dūmgāžu attīrīšanu. Jā. Un gadījumā tādu par, nu, mēs saplānošu nepārtrauktu ražošanu, jā. Tas ir tas pamat princips, kuram mēs ejam cauri. Mēs skatāmies, lai šī ta ražošana būtu kvalitatīva, sadegšana kvalitatīva, ražošana nepārtraukta. Ja? Un gadījumā, nu, avārija var būt, tad mēs apturam ražošanu, mēs apturam pirmā situācija, mēs apturam kurināmā plūsmu, kas ir nai. Mēs turpinām siltumenerģijas ražošanu izmantojot biomasu. Gadījumā, ja ir situācija tāda, kad ir kaut kāda bojājums, piemēram, ir korozija caurulē, tur ir plaika noplūda vai ūdens noplūda, mums viņš ir jāapstādīt no 0 mēnesi. Ja? Siltuma apgādi mēs turpinām Jelgavā ražot, izmantojot gāzes katlumājas. Tā kā tādā ziņā, nu, tas ir tas veids, kā mēs turpināsim ražošanu, jebkurā gadījumā, kas notiks ar šo iekārtu. Paldies! Nu, Jautājums par to Eiropas Savienības mērķvielumu. Publiski pieejami ir informācija, ka no atkritumu sadedzināšanas poliek 12-13% toksisku pēlumu. Tātad mēs pirmkārt neizpildīsim šo mērķvielumu 10%. Otrām kārtām jautājums, kur tiks apglabāti šie pēlumi? Šajā gadījumā, kad mēs izmantojam 30% līdz sadedzināšanai, 70% ir biomasa, 30% ir no atkritumiem iegūt kurināmas. Šajā procesā neveidojās toksiski pelni, ko jūs pieminat. Mēs domājam, ka šie pelni būs kā inerts materiāls, kas mūsu izpratnē tiks arī īvēm procedūrā detalizēt, tā kā izvērtēts un pierādīt, un tur būs iespēja noglabāt viņu šeit poligonā. Tas, ko jūs sakat par toksiskiem pelniem, tas ir taisnība. No Klaipēdā stacijā, kas ir Lietuvā, Fortumam, pelni visi, kas ir pat lielāks apjoms nekā 15%, man liekas, konkrētajā vietā, nu, nerunāju par vidējo vidējas, varbūt mazāk stacijas, bet, nu, viņi tiek pārstrādāti, varat, tur ir smagie metāli iekšā vērtība, kuras ir kompānijas, kas tos pelnus tā kā paņem pie sevis, viņi pārstrādā, izšķiro ārā vēl tās vērtīgās lietas, no kuriem viņiem ir sava ekonomiskā darbība, un tad atlikušā daļa tiek noglabāta poligonā. Bet, nu, mērķi 13 vai Eiropas Savienības mērķi izpildīt 10% noglabājumā noteikti, ka var, jo lielākā daļa no atkritumu plūsmas viņa aiziet atpakaļ ekonomikā. Tas ir papīrs, biomasa, stikls, inertie materiāli, tas nav deponēts. Jā, bet, nu, ja mēs, nu, no tu kopējās masas, mēs, kas ir atkrituma apjoms, sadedzinot pelni kaut kur veidojās tajās valstīs, kur visi atkritumi jau tiek pārstrādāti, viņi ir zem 5%. Tā kā mēs Eiropas Savienības mērķi varam izpildīt, tuvināties, un izpildēju un izpildīju kaut kādā brīdī. Visus atkritumus jau, es nezinu, ja būs depozīta sistēma, tad nu, tās vienības, kas netiek sabojātas, tās jau nemals otrreiz jau kuriņā. Jā, nu, tā kā... Nu, jā. Vai ar iespējas šai kurterē būs sasmaltinātas autori iepazīcībā. Cemeks vienlaik pieņēma maz izmēru, ja viņi spēja sadedzināt, ja viņiem tie vidi šeit būs iespējas. Nē, nē, te nevajag jābūt. Jo, tajam riepam ir augsta kalorija. Jā, ja? Nē, nē, nebūs, ja? Rieps nav šis te priekšmets, jo šeit ir runa par sadzīvus atkritumu plūsmu, ja? Kurā
rūpnīca, nu, tur, protams, kaut kādas gumijas var būt iekšā, jā, vai viņa izcelsme gluži riepa, nu, to es jums tagad atbildēt nevaru. Pašreiz riepas jau sadzināt nav parādi, bet jā, mums robis pašs. Bet par cik riepas uz tām rūpnīcām, kas gatavoja to kurināmo nāk lielos gabalos, tad viņas pirms tam tiek atdalītas, pirms maļa pamatmasu. Nu, ja kāda mazāka velospēda riepa tur iekļūst, nu, tas nekas, ja viņi kalorijām bagā. Tā. Jā, lūdzu galā. Labdien, labi dzīvēt. Gribētu tad pirmā prakses pastāstīt, ka es mājās šķirvaļu atliku cilvēkuši. Un tad, kad Kulks atsūtīja savu jauno lapiņu par to, ko tad īsti var šķirvot un ko nevar šķirvot, tad beigās izrādījās, ka tā pīstam var šķirvot tikai PET, PTE, HTP un LDP. Kad es sāku skatīties uz šiem plasmas iepakojumiem, es secināju, ka faktiski pamatmasu veido tieši PPPS, PPC un vēl kur citaiņi, kas tiem plasmas veidiem ir. Kopš es sāku šķirot pareizi, man mājās atkritumu apjomu, principā dubultojās. Līdz to es varu uzskatīt, ka tā pamatmasa, kas tur tiek atdota uz pārstrādi, ir tieši šie te visi plasmas veidi, tad principā var uzskatīt, ka tas ir kas tur tika dedzināt tādu plasmas, tā, kur nevar šķirot. Nē, redziet, te ir, teiksim, atbilde ir arī divas daļas, jā. Jāsaprot, ka tās rūpnīcas, kas specializējās ražot to masu, jā, viņas jau, teiksim, ja tas būtu tīri atšķirots pēc, kā jūs sakat, vai plasmas veidīgie, jā, viņas jau noņem ekovaltī, jā. Ja vien tā kvalitāte viņām ir atbilstoša, nu, ja viņi ir, protams, sabojāti un ar kaut ko samaisīt kopā, tad tā bildi savādāk. Bet ja jūs mājās šķirojat, nu normāli būtu, ka tā masa nonāk pēc Baltijas rūpnīcā, nevis sadzināšanas stacijā. Jā. Jūs tagad visu sajaucat kopā, es runāju par tiem veidiem, kas nešķirojas PS, PP, PBC, visi pārtikas glāzītas attiecīgi, visi veikali iepakojumi, kur pārtika pasa iekšā jogurta traucina. Jūs nekad vienā konteinerā. Viņi nešķirojas, jums nepieņem šķirošanā. Bet jūs liekat vienā konteinerā un jums izved viņus, tā. Viņus izved kopā ar sadzīves atkritumiem? Jā, nu tieši tā. Nu tā atbilde ir vienkārši, ka tu iemaļi kopējā masā. Tieši tā. Man es arī biju kulkārs, kas ir brakšos izvedot tās bulgurušas, redzēju, kā tas viss notiek, ka traktors vienkārši ar liekšķeru paņem visu, kas tur ir, iemet iekšā tādī grauzējā un tur nāk ārā tāds smirdīgi kļūtas pieļā, ka tas ir tas, ko jūs par gribi dedzināt. Nē. Tas nebūs galīgi korekts, tāpēc, kad tātad, nu kā, jūs grauzējas šonēt par šrēderi, jā, nu šrēderī tātad nebar akmeņus vai metāls tieņus, jā, pirms tam ir kaut kāda priekšķirošana, jā, tur vesels etaps, tad ir trumuļsiets noteikti vai sijāšana kaut kāda, jā, un tur jau ir tās frakcijas, teiksim, kas nonāk stacijā, viņam ir kaut kādi normatīvi, jā. Nu tātad šķidru tekošu masu sadzināt nevar. Var sausu, virstošu, kādas vēl varētu būt pazīves, nu tās standarta, jā. Nu sausa viņa nav, viņa kaut kāda mitruma daļa, mēs gribam būt ļoti precīzi, jā. Jā. Un kaloritātes tests. Nu noteikti, mums, tad, kad mēs šo te procesu iesākam, protams, kad šīs kvalitātes prasības, viņas tie devinātas, kādam jābūt. Ja mēs runājam par tādu Eiropas izpratnes līmeni, tas ir EB trešā kategorija, un tur viņiem ir savas klātātas prasības par siltumspēju, un pārējiem ķīmiskajiem elementiem, kas tur var būt siltumspēja, mitrums, blīvums, plastikāta materiāli un tā tālāk, visi materiāli, kas tur ir. Tas ir svarīgi no sadedzināšanas viedokļa, kas rada attiecīgi, mēs varam modelēt, kādi būs izmeši un tā tālāk, attiecīgi zinot, kādi būs izmeši, mēs varam paredzēt, kādas vajag attīrīšanas iekārtas. Bet plasmas ir viena daļa no tā materiāla, kas nonāk un sadedzināšana, jā. Tur gan jāpiebilst, kad prezentācija bija informācija par to kurtūras režīmu, kad ir jānodrošināt 850 grādi 2 sekundes. Vēl kāds jautājums ir? Vai mēs jums atbildējām? Jā. Tā tur jūs cēlāt roku, jau būtu? Jā, es varu jautāt, kurā pārmodā tiks apkodāt visi jāatstu. Tie, kas paliks pāri vai precizējiet? Jā, pāri. Kurā pārmodā tiks apkodāt
Vai bīstamē nav brīva apglabā? Mums nebūs bīstami atkritumi šajā sadedzināšanas procesā. Pelni, kas radīsies, viņi būs kā inertais materiāls un šobrīd sadedzība. Inertais materiāls, nu, latviski viņam ir otrs iedzins smalksnes, tas ir tās, kas paliek pāri, nu, kaut kādī pelnmēdīga struktūra, putoši, ja, viņu savāc un nodod atkrituma poligonā, piemēram, viņu maisot ar kaut ko kopā, veido ikdienas pārklājumu, jā, paņemiet šobrīd, dažādi. Mums ir šobrīd sadarbība ar rakšiem, ko mēs arī plānojam turpināt. Un, Nē, nu tas jautājums varbūt, es sapratu jūsu to domu, bet tātad, nu, ir institūcijas, kas var pieņemt bīstamos atkritumus, un kurš var pieņemt parastos, ja inertos, ja sadzīvus, jā. Tas tirgus ir strikti sadalīts, jā. Un, ja šajos pelnos nav nekāda kaitīgie piemaisījumi, tur nav pamata viņiem kaut kādu atsevišķu procedūru veikt. Bet ja būs, tad mēs teiksim tādī procedūrā un arī tādī ziņojumā, kur būs tās alternatīvas, tas tiks aprakstīts un izanalizēts. Jā. Bet mēs šobrīd faktiski virzamies uz to, ka mēs diezgan lielu piepūli kopumā, skatāmies, kur viņu var to pelnu materiālu palaist tā kā otrreizēja izmantošana. Kā materiālu aizbēršanai, kā materiālu celtniecības, materiālu ražošanai, kā izejvielu. Un ir iestrādes, kurā tā kā jāturpina darbs, lai viņu izmantotu arī efektīvi, lai viņš nenonāktu poligonu. Bet, protams, atkritumi kā tādi arī pelniem ir ķīmiskā sastāvs, kuram ir jāatbilst, bet viena ķīmiskā sastāva viņš kvalificējās kā bīstamais atkritums, pēc cita ķīmiskā sastāva viņš attiecīgi kvalificējās kā nebīstamais atkritums. Mums nav indikāciju, ka šīs pelni būtu kā bīstamais atkritums no šīs te līdzsadzināšanas procesas. Tā, lūdzu, jautājumi. Jā, lūdzu. Tā, es tad runāšu par to mūsu ilgi sasāpējušo jautājumu. Tas ir par troksni, kas ir ap rūpnīcu. Un mēs jau 6 gadus par to diskutējam, jo tā kā portam neatzīst, ka tas troksnis nāk tik liels no viņiem. Un tad man ir tā, ka mēs iedzīvotāji esam veikuši vairāk kārtīgi sertificētas mērījumas dzīvojumā apgūvē pie rūpnīcas, un tur šis trošņu līmenis pārsniedz. Un tad man ir jautājums par piesārņojumu likuma 15. Pantu. Tur ir nolasīt. Jā. Tātad tur ir minēts tā, ka ja teritorijā, kur saskaņā ar normatīviem saktos noteiktajā kārtībā izsniegtu atļauju tiek veikta piesārņojoša, darbība ir pārsniegta vai tik var pārsniegt vides kvalitātes robežu lielumi noteiktam piesārņojuma veidam. Nu, tā kā šobrīd ir konstatēts šis pārsniegums, trokšņu pārsniegums pie rūpnīcas, jā, tā kā jūs domājat palielināt vēl jaudas, vēl vairāk transporta plūsmu, vēl vairāk darbināt dzesēšanas iekārtas, jo enerģijas saražotā jauda palielināsies. Jā. Tātad jautājums ir tāds, kā šis likums neļauj izsniegt šo piesārņojošo atļauju. Vai jūs domājat kaut kā risināt šo jautājumu ar šo troksni, vai nu, kā tas turpināsies tagad? Tā, es varbūt tādu globālu atbildu iedošu. Tad, jo pēc procedūras tad jūs uzdāt to jautājumu par A kategorijas darbību un par to procesu, kas jums ir esošās A kategorijas ietvaros. Mm-hmm. Šī ir jauna darbība, kuru mēs piesakām vidas pāraudzības valsts birojam, un kurš, teiksim, vērtēs programmā iekļaujumos tos punktus. Jā, un viņš, protams, ņems vērā arī līdzinājās darbības jautājums. Bet jūsu jautājums tad precīzes bija, vai varēs saņemt A kategorijas atļauju, ja netiek izpildīts šis pāns. Jā. Nu, viennozīmīgi atbildi mēs jums šodien nevaram arī iedot. Jā. Vismaz man tāda atbilde nav, varbūt Andrim ir tāda atbilde, bet nu, tas ir jautājums, principā, vidas pāraudzības valsts birojā pamatā, jā. Jo viņš atbild par šo atļauju izsniegšanu, neizsniegšanu, jā. Vai grozījumu akceptēšanu, neakceptēšanu, jā. Ja šajā gadījumā, ja mūsu darbības rezultātā ir pozitīvs atzinums, tad tiek uzdrošina grozījumu esošu akceptūrijas atļauju. Tā tas ir domāts. Protams, ka Fortums viņus arī var neveikt,
līdz brīdim, kamēr nav noskaidroti kaut kādi iepriekšēji apstākļi. Ja? Jā, bet es apturēšu komentēt, jo es Nekādi plāni jums nav attiecībā uz prošanas samazināšanu. Nu, šodien mēs esam... Noteikti, nu, šajā šī kontekstā viņš noteikti tik vērtēts. Nākamais etapos, un šī prošanas, es domāju, ka mums viņi būs jāpierāda un jāatbild, kāda ir ietekme prošanas. Un attiecīgi šī diskusija būs tad, kad būs jau konkrēti modelēšanas rezultāti. Un tā kā nākamajos etapos, mums viņi noteikti apskatīsim kā vienu no tiem būtiskajiem vides elementiem, kas vienmēr tiek izskatīt. Jā. Jā, sveicināt. Man vēlreiz jautājums varbūt par ieguvumiem iedzīvotājiem, kas man pašam arī interesētu. Tātad, jūs minējat, šeit reģionā ir šis kurināmais materiāls. Jautājums tad, cik no tiem sadzīves atkritumiem, varbūt procentos varat pateikt, tiks vesti no Jelgavas uz specializēto uzņēmumu, kurš veidos tātad šo kurināmo materiālu, un varbūt, nu, teiksim, tie būs 100% vai mazāk, nu, vienkārši saprast, cik ļoti ieguvēji būs Jelgavas. Jā, jautājums ir skaidrs, bet bez tā piebildu, ka pašā procedūrā arī IVN ziņojumā ir sociāla-ekonomiskā nodaļa. Un šobrīd mēs nebūtu gatavi jums pateikt nekādus skaidrs, jo tas vēl būs izstrādes priekšā. Un arī birojs, ietekmes uz vidi valsts pārraudzības birojs, viņš tā teikt var izvirzīt kaut kādus nosacījumus. Jā. Nu, es gan neticu, tieši tā kā jūs to jautājumu noformulējāt, kad vedīs uz vienu konkrētu rūpnīcu, jo tas ir vaļējuši tirgus. Nu, visi Latvijā, kas to ražo, viņi var ražot. Jā. Un rūpnīcu jaudas, nu, ir dažādas, ja ir tie dati, kas ir vidus ministrijas rīcībā, nu, tur ir jaudas lielas, izrādās tirgu ražo daudz mazāk, nu, jāskatās, kā tas būs, jā, nu, uz to tagad grūti atbildēt, bet grūti Andri kaut kas piebilstās. Man varbūt nedaudz komentārs, tad principā sakarā to, ka Fortuna šeit Jelgavā dedzinās, tad Fortuna būs ieinteresēts, lai viņi maksimāli no Jelgavas šo sakat atkritumus, nu, tā kā ņemt un, nu, veidot to dedzināmo materiālu. Šobrīd, es domāju, pirmkārt, nu, tā būs mūsu interese, un tā arī būs tā atkrituma apstrādes uzņēmuma interese, jo tāpēc pēc iespējas vairāk darbot šeit Jelgavā. Tā sadarbība ar pašvaldību. Transports ir īsākais, jā? Transports ir īsākais. Tikai. Nu, bet, nu, tā kā saka, nu, ir jāattīstās, jā? Ja mēs pirms 10 gadiem domājam, ka vislabāk dedzināt dabas gāzi, nu, tagad mēs vairs tā nedomājam. Pirms 20 gadiem mēs domājam, ka labāk dedzināt mazāk. Ja? Tā attīstība ir, un mēs gatavojamies tam, ka šāda iespēja varētu tikt nodrošināta, līdz sadedzināt. Bet tā jautājums, protams, ir par to, kā tirgu, kādas temas būs pieejamas citiem resursiem. Ja? Un mums būs iespēja izvēlēties labāko resursu konkrētajā brīdī, vai tā ir jodotgāda, vai tas ir atkritums, vai tā ir kūdra, vai tā ir biomasa, šķelda vai cita, vai ir biomasa. Ja? Tā kā tā elastība supermaņēties ražotāju mums kā komersantam ir ļoti būtiska, tad brīdī cenas ir svārstīgas tirgu, un mēs varēsim izmantot to resursu, kas ir vislabākais, un attiecīgi to cenas pieaugumu šķeldas, piemēram, neatspoguļot supermaņēties tarifā. Jaudzu. Jā, es kā vienā vārdā pasakot, ka jūs ņemsiet atkritumus no Jelgavas, nākošajā brīdī jūs pasakot, ka visu nosaka tirgus ekonomiku. Jā, tas nozīmē, ka Getlin jums spēs piedāvāt šo masu stipru lētāk nekā to darījis stulks, vai vienalga JKP, vai tādā struktūrā nevar sapratīties, vai ne paši zin, kā kas piedāvāt. Nu, tad attiecīgi no Jelgavas nekas ņemts nezinās. Ne, nu, un tad sanāk, ka jūs pēc tam vēl tos pelnus vedīsiet uz brakšķiem apglabā. Sanāk, ka Jelgavā paliks Jelgavas atkritumi, plus vēl pelni no tā, ko jūs jūs atzināsiet. Es domāju, ka, teiksim, nu, ja mums ir informācija pareizi un brakšu jauda ir 30 tūkstoši tonnas gadā, nu, tad tas ir ienākošais materiāls. Nu, viņi nevar saražot priekš Fortuna šo apjomu. Jā. Nu, tā ir tā atbilde, tātad jāņem būs no citu ražotāju, citā pašā. Domāju, nu, pēc skaidrs, ka tā sadarbība arī varētu būt, jā.
tas materiāls tur radīsies, ja. Un nu, Rīga nav, ja esam Amerikā, ja. Latvija kā tāda, bet geogrāfiski ļoti maza. Tā es, ka tā sadarbība var veidoties pa visu Latviju. Ja tā, nu, tam nav jābūt tik lokālām, tam nav jābūt tālāk, jo jau var runāt, ka, nu, kāpēc es savā mājā varu to dedzināt tikai pie sevis un visu līdzību. Nu, tie spēles laukums ir tāds kā ir, protams, ka tirgus ekonomikas un cenām, kur noteiks tirgus, kā, kos, kā kurš varēs sarežot, viņiem būs svarīga loma. Bet šobrīd pateikt, ka vietējais jākās uzņēmums nebūs konkurētspējīgi, nu nav nekāda pamata. Viņam jābūt konkurētspējīgi, viņam jāattīstās un jāspēj piedāvāt, jo viņam visi apstākļi ar lokāciju būs tādi, ka viņam jābūt tam visizdevīgākam. Viņam attīstoties nāksies investēt, un tā rēķina kāds atlikumi parakus jādavā, kāds parakus notiek. No rezultātā pilsētas iedzīvotāja ieguldums būs ļoti niecīgs, jo jūs pirksiet no Rīgas, dedzināsiet Jelgavā, kur būs jūsu biznesa, bet ko no tā ieguldums iedzīvotāja? Tik viens tāds vēl komentārs varbūt par tām Eiropas Unības direktīvām prasībām, ja vairāk tie slaidi. Tad viņš uzsvars trūka, ka, ja mēs tikai apglabājam, tad valsts politika ir palēnāt dabas resursu nodokli, mums tādām tehnoloģijām tarifs var strauji pieaugt. Bet tie, kuri varēs materiāli kaut ko izdarīt, viņu atšķirot un pārvērst viņu agregātu stāvokļus, tur jābūt ir atbrīvojumā, tie ir dabas resursu nodokļiem. Jā. Tā kā, nu, to jau tā kā valsts to virzienu veicina. Jā. Viņš jau ir pēc politikas, teiksim. Nodokli maksā dabas resursu par apglabājamo. Ja viņš tiek atšķirots, tad dabas resursu nodokli nemaksā. Tā ir uzņēmuma jau peļņa. Līdz ar to, teiksim, arī iedzīvotājiem nav tik daudz jāmaksā, jo par apglabāšanu viņiem jāmaksā dabas resursu nodoklis. No iedzīvotājiem, jā, tā kā tas pats par sevi saprotams, ka ir ieinteresēti visi. Ja neko nedara, tad nu, apglabāšanas apjoms ir tas, kas ir. Un dabas resursa nodoklis viņš pat reti gadu augu. Pēc 10 gadiem, nu, protams, tā apglabāšanas cena būs dārga. Redzi, mēs jau nesen pieņēmām lēmumu par palielinājumu tarifu, ja? Ar 1. Janvāru pieauga dabas resursu nodoklis, tas valsts nodoklis, ja? Līdz ar to, teiksim, veicot šo šķirošanu intensīvāk un radot šādu materiālu un dedzinot viņu, ja? Tātad iedzīvotājiem nebūtu jāmaksā tik daudz par dabas resursu nodokli, par to, kā apglabā. Līdz ar to rodās ekonomija arī iedzīvotājiem. Bet man ir nākošais jautājums, jums neliek višķiņ dīvaini, ka pilsētas administrācija sēdot pirmā rindā slavē Fortunu, cik viņš labi visu darīs tā vietā, lai višķiņ ir skepsi raudzītos uz to, ka pilsētā kaut kas tagad tik dedzināt. Un cik pilsētās Eiropā vispār ir Es neielaidīšu šos diskusijā, ja? Es neielaidīšu diskusijā, es kādreiz, tad, kad es biju strādāju domē par vietnieku, tad es ar šiem jautājumiem strādāju, ja? Un es viņus pārzinu labi. Iedzīvotājiem šodien ir Eiropas direktīvas, arī kas attiecās uz domi, ja uz mums. Tātad jūs redzējāt šeit parādzī, cik procenti no visiem atkritumiem pēc direktīvas ir jāpāršķiro, ja? Un nedrīkst vairāk apglabāt, ja? Un par to, ja to neievēros, tad Eiropa sodīs arī Latviju, sodīs attiecīgās reģionus, kur to neievēro. Tātad tas ir ļoti labi, kad būs kaut kāds uzņēmums šajā gadījumā, kad viņi varēs izmantot šo atkritumu sadedzināšanai. Šodien Latvijā, kā jau teici, vienīgais ir cemeks, ja, kas ņem. Es nezinu, vai viņi visu ņem, vai viņi neņem visu, man tur pagaidām es neesmu iets kursā. Ja. Teiksim, bet ja rodās vēl kādi uzņēmumi, kas to pārstrādā, ja, tad arī tas tirgū tas cenas, cena laikam kaut kā mainās, tāpēc jums arī varbūt tas interesē, ja. Nu, tādi tā dzīve, tā ekonomika. Nu, neko tu nevar darīt. Tā, paldies par viedokli. Kāda vēl ir jautājuma? Jā, droši. Jūs varētu cilvēcīgā valodā paskaidrot,
kādu gaisu elpas pilsētas iedzīvotāji, jo šobrīd jūs pārējat no vidēji draudzīgi enerģijas veids ražošanas uz tādu kādu pavisam citu ar mazūtu un atkritumiem, ja? Kādu gaisu turpmāk elpas pilsētas iedzīvotāji un valdošā vēja virziens ir tieši pilsētas virzienā. Gaisu ir tāda lieta, kad strādājot to ziņojumu, ir arī ministra kabineta noteikumi par gaisa kvalitāti Latvijā. Šādām te darbībām ir jāmodelē sagaidāmā gaisa kvalitāte. Ja? Šobrīd mēs nevaram pilnībā uz šo jautājumu atbildēt, tāpēc, ka tā modelēšana nav veikta. Un šos te modelēšanas rezultātus, tos arī vērtēja vidas pārraudzības valsts birojas primāri vērtēja. Ja? Tad ir veselības inspekcija, kas ir iesaistīta šajā procedūrā, un vēl ir pāris institūcijas, kas dod par šo lietu atzinumu. Ja? Tas vienīgais, ko es varu pateikt, ka no Fortumam būs jāpiedāvā inženieru tehniski risinājumi, lai tas atbilstu visām normām. Ja? Šobrīd viņš ir slikts. Šobrīd viņš ir... Labāks vai sliktāks jautājums? Jā. Jūs esat atbildēt arī uz jautājumu, cik pilsētās Eiropā pilsētas centra atrodas atpakaļ dedzināšanas ūdens? Jā. Mums bija slaids, jā? Mums bija karta par rūpniecām, jā? Jā, mēs varam rūt identificēt, vai viņi ir, cik viņi ir tūlu centra. Jā. Tur noteikti ir stācijas, kas atrodas... Šis nav centrs, ir projekts. Tuvu pilsētā vai pilsētā, viss ir integrējums, jā. Tur ir vēstbrīsti, varbūt atstākļi, kad stācija ir bijusi būvēta un... tas nav bijis šķērslis, lai šīs stācijas eksploatētu un darbinātu, izmantojot šo te Naika purvināmo. Es tā, piemēram, uz ātru atradu pīrāk kā 6 km no pilsētas centra jāatvojā. Tā Klaipēdā? Nu, viņš nav tieši, teiksim, atbildotā vieta. Bet Zviedrijā, Stokholmā ir pilsētā integrēta viena stācija, piemēram, jā. Un te jautājums ir par to, kādas prasības tiek izvirzītas, jā, stācija atrodas 6 km attālumā, varbūt tad viņiem ir atļauts piesārņot vairāk. Tad jāskatās konteksts, jā. Mums Fortumā tā pieredze ir ar dažādiem risinājumiem, un viņš katrs ir individuāls. Un katram stācijai individuāli jāanalizē un jāmodelē šis te piesārņojums un jāatrod tehnoloģiskie veidi, kā izpildīt augstākās vides normatīvu prasību. Ja? Un šeit mēs nerunājam par 100% tikai atkritumu sadedzināšanu, tā būs daļa no pamata kurināma. Ja? Un mēs nesaskatām tādu grūtību tieši tajā apstāklī, kā stācija atrodas pilsētā. Bet kāds ir mērķis atbrīvot jādala no apglabājumiem atkritumiem vai vienkārši dabūt atļauju dedzināt atkritumu sportam? Un šobrīd izklausās, ka jums vairāk interesē otrais variants pirmā. Tās lietas, viņas ir, kā lai saka, sabiedrība... Ja es uzskatu, ka pilsētā jāslēdz kaut kāds ekskluzivitātes līgums, ka jūs iepērkat tikai un vienīgi no prakšiem, tikai tik, cik viņus spēj saražot, un tikai un vienīgi tos, kas ir sākotnēji ievesti no Jelgavas pilsētas prakšu poligonā. Tad tam ir kaut kāds iegūmums. Pretējā gadījumā tur nekāda iegūma nav. Tas tikai jūsu biznesa jautājums. Nē, nu tomēr ir tie sociālekonomiskie jautājumi. Nu, tā gluži viņu vienā vai otrā pusē nolikt. Nē, kāpēc nevar? Ja mēs domājam par pilsētas interesēm, tad tikai mēs tur šķirojam pilsētas atkritumus un dedzinām tikai pilsētas atkritumus. Cik ir, tik ir. Nu, labi, bet, teiksim, nu, tas viedoklis arī svarīgs ir priekš tās institūcijas tālāk, kas to programmu izdod. Jā, un domāju, ka mēs esam piefiksējuši. Pat precīzi atbildziņi šobrīd ļoti ļoti sarežģīti būtu, jā. Jo diez vai tādu ekskluzīvu līgumu var noslēgt, jā. Visu arī grīdz. Nu. Vai, nu, skatāmies tālāk, ka... Tātad, kā mums vēl ir jautājumiem? Ja jautājumu varbūt cikls lānām izsīks, tad es vēlreiz atgādinu, ka tos rakstiskos jautājumus ir iesūtīti līdz 28. Jā, daudzumā. Pēdējās, jā? Un viņus var iesūtīt divos veidos, vai ne, pat tiešo uz vidas pārraudzības valsts biroju. Tu te jūs kopsavukumos galā ir pēdējā lapā, ir visi tie adreses, vai arī uz Fortumu
ēpastu, kur bija norādīts sludinājumā un arī tam izdevums materiālā. Labi, paldies visiem par dalību. Veiksmīgi, paldies par labdarību.